Septītais tiks. Jā, visādi. Lieliski, mēs nu pat tik forši padejojām, tik smuka diena saulē. Man kā vērtīgas Ā, jā, nu tas bēdīgi vispār, jā. Zini, es šodien gribu aizbraukt uz Stokmanu un iepirkties bišķiņu. Es varētu pastīties tādu jaunas bikses, man gribās, man liekas, lai man labāk piestāv tā. Un tad es varētu aiziet ar kādu draudzeni pusdienās. Un, zini, es tā sāku domāt, man vajadzētu palūkoties kaut kādu jaunu, varbūt vasarai kaut kādu jaunu dzīvokli, vai varbūt kaut kādu vasarnīcu pie jūras, kā tu domā. Šodien es varētu pastīties vēl tur. Nu, nē, tas tev vienkārši vajag būt pozitīvākam. Es esmu patās iemizmētas, un es man biju četras. Visvēl, nu, tas taču nekas, tu dabūsi jaunu sunīti. Nu, viņam nav vairs jāmocās, viņam vairs nekas nesāp. Nu, pasmaidi taču. Esi taču priecīgāks, tas nekas. Viņa dziļumgrēks ir negausība vai vēl varētu mēs noteikti pateikt mēra, sajūtas trūkums. Un ļoti raksturīgi ir, ka tādā slimnīcas vidē strādājot, bieži vien tā septītā enerģija saskaroties ar cilvēku ciešanām un zaudējumiem un nāvi, bieži vien viņa ļoti uzvirmo un tev gribas ar to veidu, kā septītais tiek galā ar dzīvi, uzreiz tūdaļ visu to lietu apklāt ar tādu skaistu glazūru, vai ne, kas tādā reliģiskā vidē bieži vien saistās ar to, ka mēs runājam tādus tekstus, ka Dievam jau ir savi plāni, tā ir Dieva grība, vai tur gan jau viņš tagad ir debesīs vai kaut kā tā, un tie tādi tipiski septītās enerģijas izteicieni, ar kuriem patiesībā mēs tikai varbūt pēdiņās arī palīdzam sev, iestāstot sev kaut kādas lietas, bet visticamākais nekādā veidā nevaram palīdzēt cilvēkiem, kuriem mēs to sakam. Tas septītā rakstura, tā viņa perspektīva ir, ka pasaule ir pilna ar iespējām. Pilna ar dažādām iespējām un tikai tev pie šīm iespējām kaut kā ir jātiek klāt. Un tāpēc septītais mēģina arī savu dzīvi tā iekārtot un sakārtot un ieplānot un pārdomāt, lai viņa dzīvē vienmēr prieks un laime būtu vairākumā. Un tāpēc arī septītais atšķirībā no pirmā, jo pirmais piederēja pie šī vēdera vai instinktu centra, jo dusms ir kaut kas, kas rodās mūsu ķermenī, mūsu instinktu pasaulē. Septītais ir ļoti viegls, un viņa enerģijas centrs atrodas vistuvāk debesīm, tas ir galvā, vai ne? Un tas ir mazliet dīvaini, bet tā tas ir, ka septītais ir viens raksturs, kurš laimi cenšas ieplānot, un viņam par visām lietām, kas saistās ar sarežģījumiem un grūtībām un bēdām, jau ir savi koncepti, savas atbildes, savi instrumenti, un tāpēc viņš pieder pie šī galvas tipa. Galvenais dzīvē ir izvairīties no visa tā, kas ir nepatīkams. Jo tas nepatīkamais var tavus nākotnes sapņus un nākotnes vīzijas sagraut un apēnot un tavu dzīvi kļūst slikt, ja tu iesi tur, kur nav labi. Es salīdzināju vienā brīdī septītos ar tādu kā centrifūgu, atcerieties, padomu laikā bija tas agregāts, kas atsevišķi no veļas mašīnas, tāds uz pat kaut kā tāds pilveni, viņš tur stāvēja, un tad viņš sabādz iekšā veļu un iesalēja, un tad viņš tur sāka drausmīgi griezties, un tās drēbes kaut kā izkārtojās pat ārpus visam tam agregātam, es atceros bērnībām, bailes no viņa milzīgākās.
Un es domāju, ka septītais ir tāds raksturs, kur tā viņa tā enerģija viņu piespiež pie tādas dzīves virspuses, un tā viņš ārkārtīgi griežās un ārkārtīgi griņķo. Un pirms viens tēls, ko diemžēl vairāk es visu laiku to projektu var ārā, viņš mums netraucē, bet viens tēls septītēm ir tāds pērtiķis, vai ne, kurš vēkā no koku uz koku, vai kāds putniņš, kurš patiesībā nekad nepiezemējās tā īsti, vai ne, bet viņš redz ar vienu, kur tur tālāk ir jāvec un kur tur tālāk ir jābūt. Un tas, kā viens septītājs uz sevi skatās, ir, es esmu laimīgs. Un pat tad, ja viņš stās par tietām, kas nav dzīvē bijusi laimīgs, viņš tāpat smaida. Un viņš, tie ir tie tipi, kas reanimācijās stāsta anekdotes, jau joprojām viss uzjautrina, kas tur ir vai ne. Un tie ir tie, mēs pazīstam šos te cilvēkus, kur atnāk un stāsta par kādām lietām, ko viņi darīs un viņi taisīs un viņi cels un veidos un būs šitā un tā un tā un tā. Un tad mēs konstatējam, ka bez 3 gadiem nekas no tā nav noticis, bet viņi jau sēž tev priekšā ar jaunām idejām, kā vajadzētu, kā būs, viņi māk izplānot to, kas būs, to, kā tam visam vajadzētu būt. Bet, diemžēl, viņi paši neķerās klāt pie tās lietas, jo viņi zina, ka tas ir daudz grūtāk. Jo tad sāksies problēmas un grūtības, un vajadzēs atrast to un citu, tāpēc viņi plāno, tieši tāpēc viņi galvas tipu, ka viņi plāno. Dziļumgrēks ir mērs, sajūtas, trūkums, negausība. Varētu sacīt tā, ka tas ir tāds, viņos ir kaislīga vēlēšanās pēc prieka, pēc apmierinājuma, pēc tā, lai viss kā būtu vairāk. Kā man ļoti patīk šajā Ebert un Rohr grāmatā, kur tiek septītais aprakstīts, ka viņa moto ir vairāk, vienkārši vairāk. Pēc iespējas vairāk, jo labāk. Un tas, no kā septītais izvairās, viņš izvairās no saviem dziļumiem. Viņš izvairās no tās, tiem aspektiem dzīvē. Viņš izvairās no zemes. Un tad es domāju, tas ir tā, ka tu izvairies no tā, kur patiešām kaut kas var izaugt. Kur kaut kas cauri grūtībām un sāpēm veidojas un top. Un tas ir tas, kam septītais mēģina tikt pāri. Viņam ir ļoti grūti koncentrēties uz lietām līdz galam. Un tāpēc viņš vienmēr sāk viskaut kādas lietas, un viņš ātri iedvesmojās un ātri par ko iedegās, bet viņš nekad nevar pieķerties kaut kādai lietai līdz galam un kaut kādu lietu pabeigt līdz galam. Un tas trakums ir tāds, ko es esmu ar dažiem septītajiem pieredzējis, ka viņi paši to īsti nemaz neapzinās. Un tur ir, zinām, tāda korelācija pirmajam ar septīto, jo tas pirmais ātri viņus atkož. Bet kad tam pirmajam atkal ir jāklausās jaunie plāni un jaunās ieceres, un tas, kā tas viss tikai būs, vai ne? Un tajā pat laikā, tajā realitātē ir pilnīgais ārprāts. Tas, protams, šo te raksturu starpā nerada labas attiecības. Septītie atcerās labo, aizmirst slikto. Un viņi cenšas dzīvot tā, lai katrs dzīves mirklis nest pēc iespējas daudz labā, baudu, prieka. Un, kā es jau teicu, tas, kā viņi to nodrošina, ir, ka viņi cenšas savu dzīvi tā ieplānot, Vai, piemēram, nākamo gadu viņi cenšas ieplānot tā, ka nākamgad mēs brauksim tajā ceļojumā, un tad būs tas, un tam draugam un dzimšanas dienu, un tā, un tā, un tā. Tu atver kalendāru un konstatē, tu ik pēc 5, 6, 7 dienām ir kaut kas foršs. Un tas ļauj pārdzīvot rūkto dzīves ikdienu, un ļauj strādāt parastus darbus, jo tev vienmēr ir uz ko tiekties, tev vienmēr tu vari šo te priekšvaicīgo prieku sajust, vai ne, ka šodien ir labi, šodien pirmdien, bet piekdien tad jau tad tā dzīve sāksies, man tikai vēl jāiztur jātiek. Jātiek līdz piekdienai. Visiem galvas raksturiem, 5., 6., 7. ir viena problēma, ka viņi ir pazaudējuši iekšējo vadību, un ir tā, ka viņi katrs savā veidā izjūt kaut kādu tukšumu, un septītajam ir ļoti grūti saprast,
kuri lēmumi varētu vest labā un kuri sliktā virzienā. Un tāpēc arī viņi neiedziļinās grūtos lēmumos un teiksim, viņi nespēja pārvarēt šo te centrbēdes spēku, kas viņus piespiež pie dzīves virspus un tik līdz tam, kas ir viņu dzīves kodols, dziļums un centrs. Taču var teikt tā, ka septītais ilgojas pēc tā, lai būtu kādi cilvēki, kuri viņos šos dziļumus saskatītu un saprastu. Un tāpēc septītajiem raksturam ir labi dabūt draugos kādus, kas ir piektie. Jo, kā mēs redzam pēc tās dinamikas, tad tieši piektais septītājiem ir izaugsmas ceļš, un septītais no piektā var mācīties spēju koncentrēties, spēju palikt uz vietas, jo septītajam uz vietas palikt ir grūti, viņš nav mājās sēdētājs, viņš vienmēr skries apkārt par kaut kādām iespējām un izklaidēm, un tāpēc varbūt tur arī sveipjās kaut kāds mūsu metodi, kā mēs varam augt, ir tas, ka mēs mazliet piedomājam par to, kas ir tie draugi, kas ar kuriem mēs esam kopā. Kā kāds bija teicis, ka mums ir jāizvēlās tie draugi, kas mūs nevis gremdē, bet ceļ. Vai ne? Un tāpēc pie šiem raksturiem varbūt ir ļoti prātīgi, ka mēs arī mēģinam iedraudzēties ar cilvēkiem, kuri ir mūsu izaugsmas punkti, un tajā pat laikā, ar kuriem mums nemaz tik viegli nav, tāpēc, ka tieši pie viņiem mēs sastopam to, no kā mēs baidamies, jo viens septītais baidas no ielūkošanos dziļumā un no apstāšanos, no koncentrēšanās. Un tāds piektais viņam var to pamācīt. Septītais par tādu ir izveidojies visticamākais tāpēc, ka kādā brīdī bērnībā viņš ir apjautis, ka no tā, ka tu raudi un vaimanā lietas nemainās. Bet ka tas, kas tev palīdz izdzīvot, ir, ka tu vienkārši lietas ņem priecīgi, ka tu vienkārši lietas ņem pa virsu, ka tev ir tā straķēģija, tu vienmēr izskaties priecīgs un līksms, lai neviens neredzētu, ka tev sāp. Un tādā veidā tu ej cauri dzīvei. Tāpēc neiedomāsimies, ka septītiem nesāp. Varbūt bieži vien tā ir kaut kāda anestēzija, kur viņš šīs sāpes nejūt, bet šīs sāpes... Bet pie tā sāpja avot viņiem ir jānokļūst, jo ja pretējā gadījumā mēs visvēk dzīvojam ar kaut kādu šādu anestēziju, tad, kā zināms, tad no anestēzija var palīdzēt tikai, pretsāpu līdzekļi var palīdzēt tikai ļoti īsu laiku, ja mēs neķeramies klāt pie tās problēmas, tad šī problēma beigās mūs iznīcina. Septītā uzdevums ir kaut kā nomierināt šo lēkājošo pērtiķu prātu viņā. Atrast pieeju savam iekšējam vadītājam, un tāpēc septītajam ļoti var palīdzēt arī meditāciju un lūkšanu, jo tā viņu liek apsēsties. Jā, septītajam būtu, man liekas, jāizvairās no dažādām aktivitātēm, arī draudzē, kuras vēl tik vairāk kaut kā viņa ego attīst, vai ne? Un varbūt tā vietā, lai septītais piedalītos dažādās prāta vētrās, kur tiek kaut kādas nākotnes plāni un idejas izteikts, ka viņam vajadzētu kaut kādu vietu, kur viņš var koncentrēties uz to, kas ir. Uz to, kas ir viņā, uz to, kas ir tagad. Bet, protams, tā septīto milzīgā dāvana, tas, kas ir tas pienesums, es domāju, ko mēs esam arī daudz pieredzējuši, ka bez septītajiem mēs tā arī to nākotni nevarētu saskatīt vai ne un saredzēt. Es iedomājos, cik daudziem septītajiem bija labi dzīvot tādā padomu laikā, vai ne, kur vienmēr bija priekšā tā nākotne, vai ne, uz kur mēs ejam. Un no tā viss nāca, un no tā uz to viss balstījās. Un tu varēji pilnīgi kā zivs ūdenī par justies, jo tā ikdiena, vai ne, tieši jau tā bija tā enerģija, ka tu ar to nākotnes lielo skaisto komunismu
ideju tu varēji apkvāt to ikdienu un teikt, klausies, nav jau tik traki, vai ne? Viss būs kārtībā, pēc 20 gadiem būs tā vai citādi. Un tā ir tā viena enerģija, kas varbūt kādreiz dzīvē ļoti svarīga, jo tā ļauj mums tiešām pārdzīvot grūtus brīžus. Un tāpēc kādreiz ir tā, ka arī es esmu pieredzējis, ka lai arī es iekšēji, protams, nekad nepiekrisu tam, ka kaut kāda nelaime dzīvē ir Dieva griba, bet ir kādi brīži, kur cilvēkam ir labi pieķerties pie šāda visādā ziņā objektīvi nepareizi, bet tomēr, un arī iluzori, bet tomēr pie viena kaut kāda roktura, kas to brīdi viņam palīdz izturēt. Vismaz kaut vai vienu dienu, kad viņš saprot, ka tā tomēr nav, bet tas ir viņam palīdzējis tajā brīdī. Un tāpēc arī ir labi, ka reanimācijā kādreiz ir kāda, kas stāsta anekdotes un smejās, un tad visa tā lieta kļūst mazliet vieglāk. Septītie palīdz mums pašiem atraisīties no savām grūtībām un problēmām, un kādreiz šī septītā enerģija var ļoti mums palīdzēt arī pašiem tā kā izkļūt no tiem punktiem, kuros mēs tur sēžam. Un tajā ziņā, piemēram, arī tādiem piektajiem septītiem var ļoti palīdzēt vienkārši vienreiz piecelties un dejot un lēkāt un johaidī, un ko viņš tur sēž un tur tikai las kaut ko. Ne? Septītais ir tas, kas to visu to uzrauj augšā. Tik daudz. Klausoties kolēģu sarunas par to, ka, nu, kā viss ir noguruši un kā lai visu paspēja un kad viss tāds saspringums un kā lai tagad atpūšās, viņš saka, nu nevajag iespringt, tad nebūs jātērē laiks priekš tās atpūšanās. Vienkārši nevajag iespringt. Un viņš iet pa visām lietām un dara visas lietas. Vēl kas septītiem, teiksim, meditācijas ceļā, par cik viņi visu laiku ir kustībā, viņiem varbūt grūti sākt to ceļu. Dažkārt daudz man teikuši tieši ar tādu statisku sēdēšanu. Viņi sāk ar kustību, skrien, un tad vienā brīdī sajūta, kad viņi ir tajā meditīvajā, un tikai tad viņi var, nu tā nomierināšanās tā notiek savādāk pakāpeniski. Jā, tas, man liekas, ir tāds... Septītie arī uz atkarībām ir diezgan Jā. Tendēt, vai ne, jo tā, jo viņa ātri kļūst atkarīga, ka viņa grib vairāk, un līdz ar to viņa nezin to mēru sajūt, viņos daudz mazāk kā citos ir tā izjūta par to, ka nu tagad pietiek, ka vairs nevajag. Viņiem ļoti grūti, jā, un tad dažreiz varbūt tāda svētīga pieredze kādu resursu ierobežojums. Un viena sieviete sāstīja, ka viņai ir bijis tāds, nu, sarežģīts posms, kad viņa ir zaudējusi darbu, viņas finanšu resursi bijuši ierobežot, viņa septītais. Teica, viņai tas palīdzēs ārkārtīgi augt, jo viņai bijis jāizvēlās no 15 izstādēm, nu kādas septiņas, uz kurām viņu var aiziet. Nu tā, ka vismaz bišķiņ, nu mazāk kaut kādā veidā minutēt. Vai arī viņš veidots jaunu baznīcu vienkārši, tur, kur tā lieta nav tik būtiska. Jā, jā. Tā ir. Tā varētu būt. Jā, protams. Un es domāju, tas, ko jūs pa baznīcu teicāt, protams, ka tieši tā tas arī ir, ka arī šīs enerģijas veido kristietībā kaut kādas bieži vien tādas anklāvas, vai ne, ka piemēram, kaut kāda tāda reliģiozitāte, kas vairāk nodarbojās ar prieku un gavilēm un slavu un tam līdzīgi, viņi jau
viņa jau, protams, tur ir kaut kas ļoti labs, bet tajā pat laikā arī viņa bieži vien neievēro to, kas tas tēnu vai tas tumšais, vai ne? Piemēram, krusts, kas kā arī Tēbērda grāmatā, vai necerieties, tas gadījums, vai kam jāprasīs, ka tas mācītājs, kurš to lielo piekdienu, viņš nevarēja panest vienkārši kā šķiru. Un viņš pat lielā piekdienā ielika kā dievkalpojumā pēdējo dziesmu un kaut ko aleluja, kad dzied, vai ne? Viņš nevar taču tos cilvēkus palaist tik drūmā noskaņojumā mājās, vai ne? Un tas tā ir, ka un atkal vai atkal ir otrs grāvs, vai ne, kur varbūt mēs pilnīgi to septīto enerģiju pat, nu, to mēs atkal izslēdzam, mēs tikai esam tur grēksūdzē un nožēlā un viss ir tik bēdīgi un tik briesmīgi. Un tā kā tas ir tā apusē, tas tā kā ir apusē. Atkarībā, kas ir tā baznīca, kurā viņš nevar ieiet, no tā daudz, kas kļūst skaidrs, vai ne. Tā kā tik daudz ar septītajiem.